Nākamā trešo vietu. Sanita Vītola. Viss kārtībā. Ir. Jā. Sanita. Ok, atdodam. Raksts. Medals šoreiz mums ir labāks. Kāds ne vakar bija? Vakar bija zelta. Tad ir divi zelta. Viņa ir divi zelta. Divi. Laima Klauža. Otrā vieta. Tā, nekur ir Laima. Tev ir arī šīdās te baltais. Tā. Sudrabainais. Tava gaidi. Tā, kas mums tagad? Tā. Lietuva. Kristīna Masevičiūtė. Diplomas. Ko dar rakstas? Opa. Jā. Tā. Un tagad tā. Paga. Balvas mums ir sagādājusi sieviete no kosmetoloģijas industrijas. Un sakam viņai paldies. Tas ir no tās firmas, kas tur ir rakstīts virsū. Tas ir ļoti svarīgi. Jo balvas mums visas ir saziedotas. Mēs neejam pirkt balvas. Tas ir jāievērtē. Cilvēki mums dod ābolus, kosmētiku, kas tur vēl ir grāmatas, kartes, bļodes. Nu, pats sakot, ko dabaram, to dodam. Un to mēs saliekam pēc vērtībām. Ja? Skaidrs?